Re, viss ēters ir te! Bet Saeimas vēlēšanas jau sestdienu 1. Oktobrī, un lūk, ko par to saka galvenie vēlēšanu organizatori. Nākamais sižets. Šajās Saeimas vēlēšanās pasē vairs netiks likts spiedoks, un lai nobalsot, derēs arī identifikācijas karte. Vēlēšanās balsotāju reģistrēšanai tiks izmantots elektroniskais balsotāju reģistrs. Tādējādi tiks garantēts, ka katram vēlētājam ir viena balss un nebūs iespējams nobalsot atkārtoti. Ja vēlētājs ir šajā reģistrētā, tad viņš ir balsstiesīgs un drīkst piedalīties Saeimas vēlēšanās. Un otra iespēja ir tā, ko mēs iepriekš nodrošinājām ar šo pasu spiedogu, tātad tiešsaistes vēlētāju reģistrā visi vēlētāji, kas atnāks nobalsot, tiks reģistrēti un tādā veidā tiks garantēts tas, ka katram vēlētājam ir viena balss. Ātrākā iedzīvotāja apkalpošanai vēlēšanu iecirkņos tiks izmantotas viedierītes. Piemēram, noskanētas personas dokumenta kvadrātkods, lai pārliecinātos par vēlētāju balss tiesībām vai vēlētājs nav nobalsojis vēl kādā citā vēlēšanu iecirknī. CVK aicina vēlētājs rūpīgi skatīties, vai vēlēšanu iecirkņa aploksne ir apzīmogota ar iecirkņa sīmogu, kas nodrošina, ka tā ir derīga. Vēlētājiem arī būs jāaprakstās balsotāju sarakstā par vēlēšanu biļetenu un aploksnes saņemšanu. Vēlēšanās ļauts balsot arī ar tukšu aploksni. Šādi jūs piedaloties un balsojot ar tukšu aploksni, jūs nevarat izdomāt, par ko balsot. Palielinat to slieksni, kas sarakstiem jāpārvar, lai iegūtu mandātus parlamentā. Tātad šis, es nezinu, par ko balsot, nevarētu būt arguments. Nenākt uz vēlēšanām, jūs varat pildīt pilsoņu pienākumu arī šādā veidā. CVK vadītāji uzsver, ka no vēlētāju veiktajām atzīmēm tiks skaitīti tikai divi veidi – plusiņi kandidātiem pretī esošajos rombiņos, kā arī vārdu un uzvārdu svītrojumi. Citas atzīmes netiks skaitītas. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas veids sežas un pārbaudas saistībā ar iespējamiem aģitācijas pārkāpumiem. To vidu esot manāma tendence, ka par pārkāpumiem ziņo konkurenti. Kopumā, ja mēs runājam par priekšvēlēšanu aģitācijas periodu, tad varētu teikt, ka tas ir diezgan mierīgs, arī iesalīdzinam ar iepriekšējām Saeimas vēlēšanām un arī iesalīdzinam tikko pagājušajā gadā notikušajām pašvaldību vēlēšanām. Ar dažiem izņēmumiem politiskie spēki ievēro likumā noteikto un sekotiem ierobežojumiem, kas ir jāievēro. Šī brīža apstākļos vēlēšanu iespējama apdraudējuma spektrs ir tikai paplašinājies, jo klāt pastāv ne tikai kiberdrošības riski, bet arī informācijas sagrozīšana un provokācijas. Testēts un pārbaudīts tas ir, es domāju, šoreiz vairāk nekā jebkuru iepriekšējo reizi. Un, protams, tikko būs kaut kāda situācija, kur nepieciešams rīkoties, tad arī iesaistīsimies un rīkosimies, lai to pēc iespējas ātrāk atrisinātu. Provizoriskie vēlēšanu rezultāti Latvijas vēlēšanu iecirkņos gaidām no 1. Uz 2. Oktobri, no ārvalstu iecirkņiem 2. Oktobra rītā, kamēr pasta balsošanas rezultāti varētu būt gaidāmi 2. Oktobra vakarā. Gala rezultāti tiks apkopoti 2 līdz 3 nedēļu laikā. Mandara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.